Daugavpils medicīnas koledža līdz pagājušā gada 1. martam bija tiešā izglītības un zinātnes ministrijas pakļautībā. Jauno mācību gadu medicīnas koledža sākusi Daugavpils universitātes sastāvā un plašāk Daudzkom televīzija. Lai gan vēl pavasarī medicīnas koledža lūgusi ministriju apvienošanos ar Daugavpils universitāti pārcelt uz nākamā mācību gada sākumu, kas novērstu virkni juridisku un praktisku problēmu, lēmums par apvienošanas datumu noteikti 1. martu netika mainīts. Kā pamatojums tam tika minētas toreiz gaidāmās Daugavpils universitātes rektora vēlēšanas. Tomēr šobrīd abas izglītības iestādes strādā pie kopīgiem attīstības plāniem, un šogad medicīnas koledža uzņēmusi 140 jaunus audzēkņus. Mēs izmantosim universitātes zinātnisko bāzi, mācību spēkus. Mēs arī izmantosim materiālu tehnisko bāzi un bez šaubām ir daudz iespēju metodiskajā darbā. Mēs varam kopā startēt dažādos Eiropas šos projektos, ko mēs arī pašais piedāvājam koledžai, jo daudzos šajos uzsaukumos un projekta pieteikumos viņi nevarētu startēt paši, jo viņi neatbilda šim šīm prasībām. Kā viens no apvienošanās mērķiem pagājušajā mācību gadā tika minēts arī izglītības prestiža faktors topošajiem medicīnas koledžas studentiem. Un lai gan šogad konkursos uz studiju vietām medicīnas koledžā uz vienu vietu pretendēja 2 līdz 3 cilvēki, studentu izvēli mācīties šeit lielākoties neietekmē koledžas pievienošanu Daugavpils universitātei. Es it kā zināju, ka apvienojas, bet tas mani neiespaidoja. Kad es taisījos stāties, es interesējos arī par Rīgas koledžām un uzzināju, ka tikai mūsu koledža dot Eiropas izglītību un Eiropas diplomus. Es dzirdēju, ka koledža tagad būs ar Daugavpils universitāti saistīta, bet tas nekādā veidā neiespaidoja to, vai es iešu uz šajieni mācīties vai nē. Mums te ir laba izglītība, arī eiropeiska, tāpēc nolēmu mācīties šeit. Pie tam šeit ir mana ģimene un draugi, bet nu redzēs, 3 gadus nomācīšos un tad varbūt uz Rīgu braukšu. Vairāki koledžu studenti intervijās minēja, ka pēc studiju beigšanas tie visticamāk dosies uz Rīgu, lai turpinātu studēt medicīnu, jo Latgalē šādas iespējas pagaidām nav. Šis ir viens no virzieniem, kuros šobrīd strādā Daugavpils universitāte, ar mērķi uzlabot arī kopējo situāciju reģionā, kur trūkst medicīnas speciālistu. Tā vēlme ir tāda, ka turpināt šo attīstību tanī virzienā, ka mēs varētu domāt par šī jaunu studiju programmu izveidi, kas arī pašais notiek. Šie studenti varētu mācīties arī tālāk šeit uz vietas Daugavpilī. Daugavpils universitātes pārstāvi sola, ka jaunās medicīnas programmas Daugavpils universitātes studiju programmu piedāvājumā varētu parādīties jau nākamajā mācību gadā. Arī medicīnas koledžā ņemot vērā pieprasījumu šobrīd notiek darbs pie jaunas studiju programmas ārstnieciskā masāža licencēšanas. Evika Muizniece, Ļubava Trane, Alksniņš Kristovs, Dotkom televīzija.